Re, viss ēters ir te! Un runājot valdības terminoloģijā, stingro mājasēdi pēc 15. novembra nomainīs zaļais lockdowns. Tas nozīmēs stingrākus ierobežojumus nevakcinātajiem un kultūras dzīves atsākšanu vakcinātajiem, kā arī pārslimošajiem. Lai gan vakcinātajiem iespēja būs vairāk daļa ierobežojumu, piemēram, masku lietošana, testi un distances ievērošana attieksies arī uz vakcinātajiem un Covid pārslimojušajiem. Plašāk stāstā kolēģe Zanda Ozolbalode. Stingrās mājasēdes laikā būtiski auguši vakcinācijas apjomi, kā arī izdevies salauzt augšupejošo saslimstības līkni. Tomēr Latvijā joprojām ir pārāk daudz nevakcinētu iedzīvotāju, lai pēc 15. novembra visi varētu atgriezties normālā ikdienā. Tāpēc valdības sēdes šodien paziņoja gan premjeras, gan veselības ministrs. Tieši nevakcinētie inficējoties ar Covid būtiski lielākā apjomā, kā vakcinētie piepilda slimnīcas. Tomēr inficēties ar vīrusu un izplatīt to var arī vakcinētie. Turklāt tieši vakcinētie stingrās mājasēdes laikā nesamazināja sociālos kontaktus un to uzrāda arī saslimstības līkne. Mēs mājasēdes laikā esam statistikā nepārprotam redzējuši, ka nevakcinētu cilvēku inficēšanās rādītāji samazinājās ātrāk un straujāk, savukārt vakcinētu cilvēku vidū lēnāk un mazāk. Kas droši vien ir izskaidrojums ar to, ka vakcinēti cilvēki jūtas drošāk, pamatoti, Lai gan pēc 15. novembra daudz stingrāk ierobežojumi nekā iepriekš skars tieši nevakcinētos, daļa piesardzības pasākumu attieksies arī uz vakcinētajiem. Piemēram, būs jāturpina ievērot distanci un lietot sejas maskas. Vakcinētie skolēni un iestāžu darbinieki, kļūstot par kontaktpersonām, varēs nedoties karantīnā, taču 7 dienas pēc kārtas tiks testēti ar antigēna testiem. Un arī pēc stingrās mājasēdes beigām vakcinētie tiek aicināti izvairīties no klātienes tikšanās, kur vien no tā iespējams izvairīties. Mums ir jāturpina visiem dzīvot, strādāt un rīkoties atbildīgi, lai mēs kopīgiem spēkiem nepieļautu tādu situāciju, ka atkal saslimstība aug strauji un pilnībā nekontrolēti. Valdības vadītājs arī norādīja, ka situācija joprojām ir ļoti trausla. To, ka pandēmija nav beigusies, uzsvēra arī veselības ministrs, aicinot dzīvot tā, lai Ziemassvētku laikā nebūtu jāatgriežas pie jauniem ierobežojumiem. Zanda Ozolbalode, Ingus Graudiņš, Latvijas